Jau vairākus gadus Daugavpils izglītības iestādēs tiek īstenota biedrības Junior Achievement Latvija izglītības programma, kuras ietveros skolēni mācību procesa apguves laikā veido savus mācību uzņēmumus. Biedrība sadarbībā ar Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameru un uzņēmējiem regulāri rīko dažādus skolēnu mācību uzņēmumu konkursus un gada tirgus. Februāra sākumā šāds gada tirgus notika arī Daugavpilī, kur vairāki pilsētas skolu mācību uzņēmumi guva labus rezultātus, bet jau nākamnedēļ piedalīsies SMU gada tirgu cits bazārs Rīgā. 9. martā Rīgā notiks Vislatvijas jau skolēnu mācību uzņēmumu gada tirgus, cits bazārs pavasarī, kur pulcēsies tā kā, nu, tie izvēlētie skolēnu mācību uzņēmumi no visas Latvijas, tur vairāk par 200 ir, tā kā konkurence ir ļoti liela. Un arī mūsu pilsētas, tā kā finālā tādā atlasē ir tikuši 9 skolēnu mācību uzņēmumi. Tie ir skolēnu uzņēmumi no vienības skolas, no Daugavpils Krievu vidusskolas liceja, no 13. Skolas, no Saskaņas pamatskolas, no Daugavpils Valsts ģimnāzijas pa vienam. Savukārt Daugavpils 3. Vidusskolu Rīgā pārstāvēs 4 skolēnu mācību uzņēmumi. Mūsu ļoti aktīvs Nauris Kupcovs ir mūsu ekonomikas skolotājs, kurš iedvesmoja skolniekus un principā 12 mums ir organizēti. Man patīk tas, kas mūsu skolnieki praktiski darbojas. Neizdomā kaut ko tādu, ko nevar nu, var pataustīt tiešām, un viņi dara to ar rokam un dara paši. Un mums ir viena skolniece, 7. A klases skolniece, kura ar savam rokam taisa suvenīrus, ja, kuri jau Gudalgots vietas ir pat izstādēm, ja, un ot, viņa arī tirgosies arī Rīgā. 9. martā. Veidojot savus mācību uzņēmumus, skolēni gūst praktiskās iemaņas uzņēmējdarbības organizēšanā, ražošanā, resursu plānošanā, ko pielieto piedaloties dažāda mēroga konkursos un gada tirgos. Daugavpilieši ir konkurētspējīgi, protams, jo nu, nav jau tā, ka viņi ir pamesti no vārtā un ir tikai skolēnu šis te mācību uzņēmumu konsultants, kas nodarbojas ar viņiem. Ja? Mums ir ļoti labi un stipri sadarbības partneri, kas mums vienmēr ir atsaucīgi un palīdz. Tas ir biznesa inkubātors Daugavpilī, tas ir Latgales uzņēmējdarbības centrs, tā ir tirdzniecības un rūpniecības kamera Daugavpilī. Daugavpils domas speciālisti, nu, tā kā uzņēmēji vienkārši, ja, mums, mēs diezgan daudz darām, lai atbalstītu šos te skolēnus, lai dotu viņiem izpratni par lietām, lai palīdzētu noformēt viņu šos te plānus un biznesa idejas un pilnveidotu. Skolēnu mācību uzņēmumu gada tirgus cits bazārs norisināsies Rīgā 9. martā, kur piedalīsies vairāk nekā 200 Latvijas izglītības iestāžu skolēnu mācību uzņēmumi. Gunta Ločmele, Aleksandrs Fedotovs, Dotcom televīzija.